Nu, sveiki, draugi, esmu Līvānos. Gribēju mazliet parādīt, kā izskatās no otras puses Līvāni. Nevis kā brauc transportu, bet dzīvo staigā ar kājām. Pilnīgi cits skats, bet nebija ievērojis, ka tur ir dampis, jo to neredzot brauc mašīnu. Nu, ko, maza ekskursija pa Līvāniem. Tas šit skaitās tā kā centrs. Labi, atkritumi nav, urnas neņemsim to galvā, un šeit ir tas gājietilts. Nu ko, iesim, parādīšu mazliet, cik var parādīt. Viņš sastāv no divām pusēm, šobrīd es eju pa vienu, un ir tāda otra puse. Tik saprotam, var iet no viens puses, no otras puses, bet te ir trubas ap, kuras iet pāri. Un tā ir ļoti skaists skats, bet to jūs redzēsiet vēlāk. Jā, interesanti. No visām malām pastīties. Centīšos ātrāk, lai nebūtu ilgs tas video. Izdomāju pēc darba apstāties, neskriet. Uzfilmēt, jo viss jau ir izdarīts, ko ieplānoju šodien. Johnsons ieplotēts, analīzes nodotas, zāles dabūtas, mīlestības enerģijas aura sasniegta. Un tagad tikai jādod uz priekšu. Zici, cik skaisti. Šodien burvīga diena īstenībā, ļoti burvīga. Maz sanāca viņu sabaudīt. Nobaudīt un pradēt mācās jaunieši braukt mašīnu. Kaut pūka, pūkojās te. Kas man patīk pie baseina šeit Līvānos. Betona skata punkts, kur tu var apsēsties. Baudīt ar draugiem vakaru. It kā dzīvoklī, bet te paši laikā tas ir ārā. Un skatīties pa televizoru mainīgo Latvijas dabu. Un noteikti centīšos vēl aiziet uz baznīcu, bet es neapsolu, vai teikt uzspējuši redzēt. Tikai tornis un tur ir veca baznīca. Tas būs fotogrāfijas veida. Labi, lecam. Laipni lūgti manā viesistabā. O, te es maz atkritumu tvertni ir, jās tās, jā, nu ko, kurš vien ir atpa televizori, Līvānas, varēja nebūt tā, tas staps, varbūt naktī jau skaists skats, kaut kas nelīmējas kopā, bet nu, ideja ir laba, vai ne, ideja ir ideāla. Nu šeit es atnāku vakaros tā nosēžos, meklēju pulti, oiski mieli, bet ērti īstenībā kaut vai betona. Meklēju pulti, lai ieslēgtu televīzoru. Viss skatās Kohē, skatos Latvijas dabu. Nu ko, ierauga ar manām acīm.